Tur ir 5. Mēs esam pie polijas robežas, ne? Jē, mēs esam polijā. 380 metri. Skrienam, jaunieši! Aiziet, sievietes! Ai! Šitas izskatās pēc Sigulda. Jū. Mēs esam Sigulda. Kur pārējiem huligāni? Ir šopas maizīt. Melo! Nobiedni! Kāpēc mums patīk šī maize? Tāpēc, ka viņa ir nenormāli garšīga. Viņa ir ļoti garšīga. Vot, ja mēs salīdzinām starp viršu kaut kādām maizītēm, tad tieši šī ir vienkārši 10 no 10. Atbraucām uz tuneli. Mēs mums tur esi tunis. Bobr, kur tu esi? Bobrs. Bobr. Zdrastu. Beidzot, mēs esam klāt. Čia esi trešo? Mēs esam šodien polijā. Mēs šodien ejam izdrāst poļus. Bet ne tādā ziņā kā... Mēs ejam uz treniņu, Lukas. Nu jā, nu izdrāst poļus. Pagad, tas būs turnīrā. Nē. Tas ir pirms turnīra. Ā. Nu labi. Karču, vakar pamācības filmu noskatījāmies. Što te, Grimsby Brothers. Mēs redzējām, kā Zilonis vālēja cilvēku. Un tāds ir plāts, mums vālēt poļus. Ok. Šitas ir atpēc Akropols izskatās. Tā ir Akropola. Pēc 30. Dosimies iepirktas. Tikam makaroniem ir... Es makaronus arī vajadzēs paņemt. O, Lukas! Tavi mīļākie makaroni! Veidz, es jums meklēju tikai. Es paņemšu priekš tevi. Nu, paņem uzreiz. Ietas tā, ietas tā. Es maržu. Iepirkāmies. Un kādas ir jūsu reakcijas? Nu, tā kā... Mēs sēdīsim. Es domāju, mums pietiks. Mums nebija tur jāiet. Nu ko, esam klāt uz turnīru. Tūlīt palaidīsim mašīnu. Let's play. Nu, davai uz to.
31 skors. Un sporta jau. Es saprasu jau. Šeit vēl ir korti un vēl tur tāvumā. Labi, vēl daudz. Pastūlos atceros, ka bija fucking sen. Bet es atceros. Iezūmo vienam uz dirs. Lūdzu, por favor. Por favor. Maucam paēst kebabu leģendārajā vietā. Bet ir reāli apmētu divi pietiek. Jā, es kaut ko lai. Bubridžiņ. Fuh, kā pieēdāmies. Labākā kebabnīca Polijā. Nu, viena no. Pēc, mēs ēdām arī vienā šitajā vēlveikalā. Tur bija tāda salda, šeit tieši bija tāda, nu kā kebabs, bet nu, vienmēr jau var būt labā. Tagad ležamies uz mājām. Fuh, gan es atpot. Citu te mašīnas var likt zālē, un te ir pietura, tāpēc tas ir ļoti dīvaini. Fināls spēles notiek šodien. Arī dažas cits, bet pa lielam jā. Šodien izšķirsies jau viss. Kurš ir pirmais. Un tā tā. Es negribu braukt projām. Lukas labi nomazgāja. Tu zatvadām dzīvot labi. Ej, dzīvot.